26. septembris. Pulkstens ir līdz pateikšu precīzi, pēc man 15.07. Tātad mums ir stunda 23 laiks, lai pateicoties jums, jūsu atbildībai, atbildīgumam un entuziasmam, esat piekrituši man un mums runāt par aktiera izglītību īsā, koncentrētā veidā. Akadēmija 30, Patriārha rudens 11. reizi, trešdaļa, Patriārhs ir Smiļģis, esam Smiļģis zālē, aiz muguras arī Smiļģis un Rainis Ainai, Matīsai, jo viņi ir, nu, laikam vienīgā Smiļģis skolniece šeit klātesošo vidū. Un iesāksim sarunu, pirms, lai katram dotu vārdu un teikšu arī kas, būs VIP jautājums katram no jums. Aina Matīsa, profesora, sakiet lūdzu, kādā lomā šeit ir Eduards Smiļģis? Es jau jūtu, ka labi nebūs. Vai ziem, es jau esmu gatavs izdāvus. Jāzeps, pilnīgi, tas paliek jums, tas ir Jāzeps, ļoti labi. Edmund Freiberg, es tev izvēlējos vieglāk jautājumu, ja? Lūdz, kādā lomā viņš te ir? Nu, kādā lomā? Ja tu vārdu, tad bija lai izlasīts, ja? Viņš ir varēšu. Jā, pilnīgi varēs, to tā ir. Un šašs sakarā ar viņu 30 darbu gadu jubilēju. Pēter Krilo profesori, šeit kādā viņš ir lomā. 52 gadu vecumā viņš spēlēja kaut ko no lauma. Nezinu. Krišovēs? Nē. Jaunā par Krišovē. Nezinu. 52 gadu vecumā, ko viņš spēlēja? Krustītis. Arī, bet Krustītis, un mēs varam ar citā augā. Jā. Edvards? Jā. Nu, redz, no tad. Arī labi, ka ir ko? Nu, redz, tevi ir jau, jā. Tā. Tik jautājums izskrīt. Anna, Ešvētī. Es aizviešu. Man versija. Jā, daudz pārnes vēl. Labi. Miša, tev būs ļoti grūti jautājums. To tev būs ļoti grūti, tu neatminēsi. Bet to spēlēja arī Taīros. Taīro teātrī. Nezinās, nezinās, bet Taīros arī. Nervs Tantris. No, tu esi mums. Tu viens bet pagrūti. Šitās intrējās būs ļoti dievs. Tu nezinās. Nu, tu daudz nezinās. Kas tas ir parāt? Es zinu. No? Tas vai nav Jūlijs Cēzars? Tad viņš bija vecāks, kas spēlē Jūlijs Cēzars. Te viņš ir jaunībā. Nē, tu esi Karals. Tiešām, Karals. Zini? Līvs? Aspazīs Lugā. Karals. Kurā? Vai Karalīna? Karalīna. Jā, sākādi, jā. Nā. Labi. Gunta. Ainim atminēja. Tas ir kaut kas ir Jāzeps. Tas ir Jāzeps, jā, tas ir Jāzeps. Nu, tā. Un jums nav jāmin. Paldies! Bet jums nav jāmin, jums nav jāmin. Labi, tas bija tā kā nopietni, bet atvainojiet par tā. Rūt Muktpavēla, to jā, minēs, jā, visu pārūtnē. Otrs, viņai būs lai ņemtās. Otrs, katras lūdzu, pasakiet, tā kā mēs runājam par aktīvu un režisoru izlītību, ja būtu iespējams nosauciet savu galveno skolotāju profesiju.
Jā, jo es, piemēram, tā jūs atdāju padomāt, es tam dažādu pedagogu, tā es vienmēr tad saku, tā man ir Antonija Appel. Nu jā, man jautājums, tomēr tad, ka man ir divi, jo ir divi priekšmeti, skatūs runa, Un cik paradoksāli nebūtu, es pa saviem skolotājiem uzskatu savus kolēģus, Pēteri, Ķimelmāru un Vadvārds. Es esmu ļoti daudz no viņiem, jo iesākas jau bez tādām metodiskām zināšanām. Man jau nebija specialistīte pedagoģijā. Un pa tiem daudziem gadiem kaut kā strādājot, es tiešām esmu ļoti daudziem man esmu pateicīgs. Paldies, Pēteri! Nu, man ir tā kā jāatā uz divām daļām. Pamatā jāpateicās ir Maskavas pedagogiem dušiem galvenokārt manam meistaram Igoram Talankinam, kurš vadīja meistu darbnīcu, ko es mācījos režīmu. Bet man jāsaka, ka turpinājums visam tam, ko ielikt, man deva Arnolds Liniņš un Aina Matīs, jo es pieņem piedalījos kinam to studijā. Un tur es arī tā kā otru bagāžu man no turienes nāk. Man vēl ir jāpiemina viena ļoti brīnišķīga Maskavas skolotāja, kur tiešām es viņu ļoti bieži pieminu. Uzvārda Igorova, viņa bija runas mākslas, runas tehnikas pasniedzēja Maskavā. Tur mēs mācījāmies režisoru būdami 3 gadus, no kuras es iemācījos tik daudz, ka es varu tagad mierīgi to reproducēt kā pedagogs. Paldies! Man ir jāpiekrīt, zināmā mērā Freiberga kungam, jo principā es arī no Freiberga un no Pētera arī esmu mācījusies paralēli vai no ar vienu vai ar otru strādājot. Bet ja mēs runājam par Maskavu, tad mans meistars, teiksim, nebija tik ļoti pazīstams kā, teiksim, Efrosķinevei, ja? Bet mans meistars bija Tumanovs, kas ilgus gadus bija Lielā teātra galvenais režisors, Grūzijas izcelsmes cilvēks. Un no tiem esošiem pedagogiem, nu, viņi man bija daudz, teiksim, no katras kaut ko esmu paņēmus. Piemēram, bija tāda pedagoģa Mira Grigorijana Ratner, veca ebrejieta, kura mums mīcīja tā diplomu darbos, ka vienkārši pacietība bija jāsaņem visu savu pacietību, lai to izturētu. Vēlāk es to novērtēju, kā tas bija. Ja? Vai, tieksim, Maskavā bija tādi divi brāļi Vasiļievi, viens bija scenografs, viens režisors. Nu, Piotrs Pavlovičs Vasiļievs, es viņam vienkārši biju mīlūti. Nu, tad nu, viņš, kā saka, zināšana grūda iekšā, cik vien varēja. Tā kā, no teiksim, un arī tas, ko es faktiski Maskavā redzēju, tās izrādes, ko es tur redzēju. Ja, teiksim, to pašu Džordžo Strēlē divas reizes vai vismaz. Ja. Vašingtons Arena stage teatru, no tā es arī mācījos. Tā kā viss režisors jau mācās visu mūžu. Paldies! Kuri 83. Gadā man uzaicināja strādāt kinoaktieru studijā, bet es viņiem nezinu, kas būtu noticis. Paldies! Es arī... Ārā nepieminēju no ANSRS. Man nepatīk, kad man slādē. Mums vēl turpāk nevajag. Jā, sagādēsim daudz nepatīkam brīnišu. Labi, tu turpinām, Mihaela, mēs esam liecības. Nu, tā kā mēs tiek par pedagogiem, man liekas, nu, protams, to, ko es pēdējā Moskavu mācījos, to bija Čīnski un Palanišev un daudz kas, bet kā nopietni runāt, tad man liekas, ka tie studenti, kādi ir, tie no tiem mācies viss galvenais. Un tad viens kaut ko viens, man liekas, ka tie studenti galvenais. Protams, kolēģi, kas kaut kādas un iespaidas, kas no filmām teātri, tas, protams, pats pasaka. Paldies! Es, piemēram, ļoti lepojos ar to, ka es noliku režijā aspirantūra eksāmenu uz piesnieku pie Marijas Knēbels, kas ir nepastatpināti bija to Staņislavskiju. Jā? Tieši tā.
Lūdzu, Gunta Bāliņa. Nu, tā kā es laikam iesāku bez tādas lielas pedagoģiskās pieredzes, tad man jāsaka, laikam vislielākais paldies, tas ir Kolon no Pēterburgas. Un, protams, nu, šeit nu, uz vietas Tamārai Eitei, varbūt ka mazāk, un tā tīri teorētiski noteikti Eikvērta. Kaut gan mēs viņu tā nesatiktu, bet, teiksim, pēc tām rakstu darbiem noteikti, teiksim, šie te trīs cilvēki. Ja paldies, Olga Žitlūkina. Kas ir mans masters tagad, varbūt jau daudz daudz, tas ir Vižislava Kolumi. Un, protams, kā paldies arī Mišam, es arī savu ierakstīju, nu, LDM 6 studenti, nu, to nevar strādāt, jā, nemācoties no viņam. Paldies, Ruta Vīti. Nu, tu nevar jātājāt mazāk piedu, arī provokācija, ja? Bet, ja tā godīgi, kas tu tiešām jums izmantīja, savā ziņā Mārķi nav, bet iespēja ļoti daudz un pārējos uzvārdus, es tagad visus neminēšu, nekavējot laiku, bet Māras personība bija unikāla manā dzīvē. Māra ģimele profesorei vajadzēja te būt, bet jūs ziniet, ka viņa ir Igaunijā. Viņa te nevajag iebraukt. Kūdzu? Jā, es Indra, jā, es Indra, es tu būs, bet tāpēc Māra būs, jā, Indra roka. Es domāju, ka es kaut ko izlēju. Indra roka ir Anna Ežvertiņa no 14 gadu vecuma. Man rīkotā mamma. Arnolds Liniņš, Aina Matīs, Pēters Krilovi. Un tad otrajā posmā Mihails Grusdevs un Pēterburgas pedagogi Kaštinskis, Sirkovs, Komuķanskis. Indrīte, Rīgas tiet vienu repliku. Tu no Pēterburgas skūzes, no Pēterburgas esi atvedusi Austrāniju tādā ziņā, ka Pēterburgas uzskatīja Maskavā par Kupču pilsētu. Izbīdī Pēterburgā un Maskavā ļoti atšķirā. Labi, Anna. Anna Ežvertiņa, tagad sāksim. Anna Ežvertiņa, viņš ir mans pēdējais. Tā kā viss būs kā pirmā. Ļoti labs iesākums, un tomēr tā kā mums laiks ir gājis, mums vajadzēs ielikties tajās laiciņus, ja? Un tā kā tāds, Martinīte, mums ir palikuši tāds, un iesākuma temata, kur jau drīkst arī nedaudz arī, nu, tā, citi arī pievērsties par to, jo faktiski tā kā padomāt par to, kurš no elementiem, vai kurš veids, vai kurš paņēmiens, vai kur autors ir tas, kas jums šķiet, ka vienmēr ir nepieciešams. Nu, šajā te darbā, nu, skatoties no tā attīstības prizmā, no tā brīža, kad sāka, kā laikiem cauri, no akadēmijas sākuma perioda, kas, ko aktieriem devām vairāk, tie, kas strādāja pirmiem kursiem, jo nu, mūsu pirmais kurs, kas beidza dramatisko teātru, gan ir Leļa teātra kurs, ja, jo akadēmija nodibinājās 90. gadā, 91. gadā uzņēma tikai teorētiķus, un 92. gadā, kopā Tīnu Herzbergu un daudziem pedagogiem, Leļa teātra, Valdu Pavlovskari, Dacis Skadiņu. Vēlāk viņi piesaistījās bija Leļa teātra kurs. Tas, kur Santa Diģis, Suģis Tīrums, Vivija Klimmeja, nu un vēl citi. Un tad ir uzņemts trijotni, kur uzņēma vienu grupu, Pēters Krilovs, Anna Ežvertiņa, Edmunds Freibergs, aktieru režisoru kurs, kurs ir Bailu Brokas, par Znotiņš, Artūrs Krastiņš, un paralēlais kurs bija jaunajā Rīgas teātrī, ko uzņēma Juris Rīnieks. Un tur no tiem beidzējiem ir zināmākie, protams, Sandra Zvīguma, vairs nav Pļaviņa, un Ieva Puķa, un Krišāna Sauniņš, un tad tas, bet vienā laikā ir. Tad nākamais ir Nacionālā teātra kurs. Jā, kurš bija Edmunda Freiberga tajā, nu, strādāja citu pat vadībā. Un tad bija arī Liepājas teātrs, kas bija Māras Ķimeles vadībā, Valmieras kurs, kas bija Pētera Krilova vadībā. Nu, tā visu laiku mijoties, kāds satikās, kāds nesatikās. Jā. Nu, un arī citi pedagogi iesaistījās, nu, šajā prizmā. Un tāpēc, nu, tomēr sākšu ar Ainu, ja drīkst. Un tāpēc, ka tā kā pieredze pedagoģijā vēl no konservatorijas laikiem tomēr atrakt. Ja tas ir tas, nu, tas, ko liekas, ka vajag noteikti darīt,
jūs, nu, galvenokārt šobrīd, laikam, skatījos runā. Ja, kas izdodas, kas ir, bet jūs sēdiet, tā labāk arī filmēt. Tā, cik minūtes mēs esam? Sešas. Vispirms es jau šeit pieminēju divus cilvēkus par iepriekšēju. Es aizmirsu, bet tas man sirdsapziņa neļauj viņus nepieminēt. Viens bija man pedagogs kultūras koledžā, tas ir Herberts Gubins, un otra Valentīna Frēmane dzīves gaitā iegūta. Pazīstama, draudzīgs, var teikt, man drīz ģimenes draugs. Bet tagad centīšos noritās minūtes kaut kā sakoncentrēt. Pagājušā svētdienā vai sestdienā mēs cilvēmies pie Tamāras Ēķes, koreogrāfas Annas ideja, un runājam arī nejauši par pedagogiju. Un Tamāra tieši māmai uzlot jautājumu, pasaki man, kāpēc es nevaru skatīties latviešu filmas, kad runā latviešu aktieri, bet es ļoti normāli varu skatīties krievu filmas, tā nav valodas starpība. Es nevaru klausīties, kā viņa runā. Nu, mēs tur centāmies ar Annu viņai kaut ko atbildēt. Un man jāsaka, ka tas man ir jaunums. To, ko Tamāra teica, es pati esmu neskaitāmas reizes izjūtas. Un tā ir problēma, kas man liekas vēl šobrīd man nodarbina. Jo atbilde varētu būt tāda ļoti daudz pusīga arī. Tautas pašsajūta, pazemības sajūta, atkarības sajūta. Nedrošuma sajūta, drosmes trūkums, tiešuma trūkums un vienkārši saprāta trūkums ļoti bieži, kas mājo mūs uz visos lielākā mazākā mērā. Tā ir mūsu tie garie verdzības gadi. Tas, ka pār mums bradā cauri karaspēki viens pēc otru. Un mēs mēģinājām izdzīvot, kā tur blaunim bija. Rāpotu lepni, kā prusaks pa galdu virsu plakts, uzdot tev knipi, pieplūcis tu kā blakts šķirbā, smagākā zāba knītīs. Tā mēs arī pieplakuši esam ļoti bieži tajā šķirbā. Un mūsu profesijā, nu, gan nedar ļoti daudzas īpašības. Ne glaimīgi augstais vai melīgi augstais stils, ko piekoči ļoti bieži, no ko mēs dzirdam mūsu mēdījos, un kad mēs izliekamies labāki, un atceramies, ka mēs gribam būt tādi smalki kā balkvācieši, ja, par ko ir Jānis Stradiņš minējis. Un mums jādomā, kā mēs mācam, kā, jo ir vienkārši formula. Ja cilvēks skaidri saprot un zina, par ko viņš runā, viņš to var arī skaidri un pat artikulēti pateikt. Ja viņš nesaprot, tad nevar. Un tieši bija rakstījis, ka viens krievu pedagogs, kā viņam pilsētas, es gadījis vēl nezinu, bet viņam brīnišķīgs teicins. Nu, tas nav tik svarīgs, Moļanskas, laikam. Viņš saka tā, lasi labi, jo slikti prot lasīt katrs idiots. Kas tie durak? Ja? Tātad, ja arī šādi es pateikšu vārdu kādam, lasi labi, man ir jāstimulē tas cilvēks, uzsver tam vajadzīgajām īpašiem, kuras negrib atkārtot. Mums vairāk ir jādomā par to, kā veidojas personība. Tas ir ļoti jauki, ka jūs likāt mums atbildētas jautājumiem, kas ir mūs ietekmējis. Cilvēki bez pagātnes ir makurti. Cilvēki, kas grib no nulis sākt, viņi daudz augstāk par viens arī netiks. Bet tas nav pirmais. Tas nav pirmais sabiedrības cilvēks. Tas ir viens, nevis pirmais. Un tāpēc ir svarīgi, no kurienes mēs nākam, un kādas skola, un kā mūsu personi veidojas. Mūs ietekmē citi cilvēki, un netik daudz tajās mācīt, tad jau lasīsim tikai grāmatu izskatībā, bet ar savu klātbūtni, ar savu attieksmi pret dzīvi. Un tas, kas man pietrūkst no latviešu aktieros, tur ir pārdzīvojums, bet viņš ir ļoti bieži ļoti abstrakts. Zin, ka vajag un pumpējums, cik vien spēj. Ļoti nekonkrēts ir šīs pārdzīvojums, un man pietrūkst cilvēkam gribas darbības, rīcības, ko es justu, ko viņš grib darīt, un pret ko viņš cīnās, un par ko viņš cīnās. Lūk, tās ir lietas, un man būtu ļoti svarīgi to ieaudzināt cilvēkos, lai mainās visa sabiedrības domāšana, un lai teatrs drusīgi nomet to izklaidus principu, kas šobrīd ir tikai pirmajā vietā. Ļoti reti, kurā teatrī ir ko padomāt. Un brīnišķīgi ir, ka pēkšņi kāds dejotājs atbrauc un ir tik interesants,
situācijā, jo viņš zina, ko viņš grib teikt. Un es aizvien redzu, kā saplūst divas mākslas kopā. Tātad ir iespējami brīnišķīgi rezultāti dažkārt. Bet man liekas, ka nu pat jau es savas minūtes esmu izvietojusi, un es varētu ar jums runāt. Vēl daudz, vēl ir viena minūte. Nu labi, tad es atklāšu arī tādu skumju faktu, kas nenotika tāpēc, ka es drusciņi esmu dusmīga uz latviešu teātra kritiķiem, un reizēm pavisam dusmīga. Man prātā tās teiciens, ko teica par Chopinu, ka viņš bija ļoti labs komponists, rakstīja brīnišķīgu mūziku, ļoti labs teātra kritiķis, un prātā uzrakstīja tā, ka viņš nesabradāja cilvēkus, nenodarīja viņiem pāri. Jo pārējo, un tas ekos alīdzams, lielākoties bija suņi, kas apčurā latārņu stāvus. Man liekas, ka Latvijā ir diezgan daudz laiņojošu suņu. Nu, tā. Un sabradā cilvēkus vienot. Tā kā. Bet drusi pazaudē atkal to pavadienu, ko es gribēju sākumā teikt. Var sakot, tās ir smalkas vietas, par kurām būtu ļoti rūpīgi jādomā. Un jādomā arī tad, kad mēs konfliktējam pedagogus. Man ļoti dārga ir kino pasaule. Un otrreiz mūžā es droši vien vairāk tieptos iekšā kino pasaulē. Es ilgus gadus pie kino studijas mākslas padomē. Centos runāt par to, ko es domāju tiešām arī tajā stulpē laikam, kad kāds redaktors teica, mēs uzskatām, mēs domājam. Zini, viņš bija vienais labā plecēs, pagriezu atpakaļ un teicu, es nē. Laika pa laika man gribējās pateikt, es nē. Anti Konari saka, es nē. Bet kino parāda arī teātra melus, bet kino ilgi paliks realistiskāks. To mēs varēsim saukt vienalga atkal jaunā nosaukumā par kaut kādu maģisko realismu kino, maģiskais realisms, vai kaut ko tam līdzīgi atradīsies apzīmējumi, bet viņš vienmēr ilgi paliks. Teātris ir teatrums labā un sliktā nozīmē. Un arī ļoti labi darba, kā Elmāra Antikona, skatoties televīzijā, man bija ļoti grūti. Teātrī bija aizrāk daudz labāk, un kad es skatos, ka tūplānā pievēlu klāt tos pārcivēmus, kas ir naturāli, jau pārtērē, pārspīlēti izskatās, būtu jādomā arī, kā ierakstīt arī tās teātrizrādes, jo arī kādreiz padomu laikā bija filmu spektakli, nekas briesmīgās nevarēja būt. Trīs kameras, tri točki, un tādas bļaujoši aptiem pārs uz skatos, skraidalē, pat tikai nojaust apmēram, par ko tas ir. Vajadzētu ļoti arī pārdomāt, kā saglabāt izrādi ar to spēku un to talentu, kas ir tur ieguldīts ar teātrī, lai viņi nepārvēršas par kaut ko citu, jo teātrī raksts nebīlās. Paldies, Aina, tā kā man teikt, kaut kas ir pareizi, un var arī ir vēlāk tajā uzdot jautāt. Bet turpinām, varbūt arī kādā līdī, jo pievērsties uz Edmundā Breiberga darbās. Kā tev liekas tajā pieredzē darbā ar aktieriem? Nu, būtībā jau, jāsaka, paldies Dievam, un es nezinu vēl kam, ka tāda iespēja bijusi. Vispār ļoti daudz gadus darboties pedagoģiem. Un man šķiet, ka kas ir saglabājies, man šķiet, ka ir tas dzīvā procesa un darbības metodija, teātris, ko mēs kopā ar studentiem apgūstam, viņš ir saglabājies. Tur ir notikuši izmaiņas tādās, pats princips ir saglabājies, dzīvā procesa teātris. Protams, ka ir mainījušās un pilnveidojušās metodas un iespējas un paņēmieni, kā apmācīt, un tas jau ļoti atkarīgs arī no pedagoga individualitātes, jo nav jau tāda, tomēr, nu, it kā tā programma, tur to apgūt un tā, bet mēs jau nepieejam viņai formāli, un tur došiem, ka tajā mācība procesā daudz, kas ir atkarīgs no katra pedagoga, no viņa arī saprašanas, no viņa individuālām kādām prasībām arī, un tāpēc arī var būt, ka vienam kursam tiek akcentēt, varbūt, teiksim, pat mācības sākuma periodā viena ingrinājuma, citam pedagogam varbūt kāda cita, tā zināms atšķirības ir, bet es gribu vēlreiz atkārtot, ka tas, laikam, tomēr ir tas, kas nav mainījies, dzīvu procesu, redzēt, dzirdēt, reaģēt,
darboties to plainu, pieminēja grības darbību un tā tālāk, tas nav mainījies. Es domāju, ka nu, tās ir tādas pamatlietas, kuras profesionāli aktieriem, protams, būtu jāpūst. Bet man šķiet, kas ir šajā laikā sevišķi pēc neatkarības atgūšanas, jo pirms tam tomēr, kā saka, tas viss bija drusku lielākā rāmīja. Es atceros pirmo mūsu kursu Pēteri Annu, kur bija mācījās tie šodien slaveni režisori Kairis, Džilindžers un Regnārs, vai ne? Es atceros, ka... Jā, ne, tur jau bija, jā, tam arī bija, bet, nu teiksim, kā, kas man pirmais ienāk prātā, ka, un man liekas, bija milzīgs arī Pēteri kā pedagogu, tāds, kas ir piegājums dot, tādu absolūtu brīvību, jo tur bija tie darbi bija viens, es neatceros, kuram bija Džilindžeram vai Kairišam, vai Donžovāns, kad viņš bija kukaini tādi. Tagad jau tas vairs nelikās nekas īpašs, bet toreiz tā iespēja, ko pedagogs dod un kā saka, radoši vēl pievaro, domā brīvi, kā saka, atbrīvot smadzenes, dod tās iespējas, ja? Man šeit tas ir ļoti svarīgi. Skatoties šodien uz Latviešu teātru, kurš ir neapšaubām, ir ārkārtīgi radošs, ārkārtīgi plašs, daudzveidīgs, bet brīžam šokējošs, bet dzīves un jauniklīgs, ja, kur es domāju, ka savu vainu pēdiņās ir jāuzņems arī kultūras akadēmijai, jo ļoti daudz būs akadēmijas absolventi rāda šodienas Latviešu teātru. Ja. Un ja viņš tiek pozitīvi vērtēts, Tad man šeit tas arī ir no tā, ka laika gaitā arvien vairāk uzmanības tika pievērstai dot studentiem iespēju bez ierobežojumiem lidot savā fantāzijas pasaulē un to attīstīt. Un man liekas, ka viens no pirmajiem tādām zīmēm bija tad, kad bija komēdija de l'arte kurs, tika uzaicināt attiecīgi pedagogi, kas jau iedeva, nu, kā sakot, arī vēl kaut kādu stimulu. Tas ir ļoti svarīgi, jo šodien aktierim ir jāprot strādāt ārkārtīgi daudz žanros, starp žanros, es pat nezinu, kā to visu nosaukt, ja? Jo mēs redzam, kādas izrādes ir tiek veidotas ne jau tikai, tā kā saka, reāli psiholoģiska drāma vai sadzīves komēdija vai kas. Un līdz ar to aktierim ir jābūt apbriņotam ar spēju momentāli pieslēgties tam eksistences veidam uz skatos, kā piedāvā šodien jauni režisori, un būt dombiedu un saprast, un ar prast to realizēt. Tas, un tad līdz ar to mēs šeit, kad arī mācību procesā, ir svarīgi arvien vairāk domāt par to, kā vēl piedāvāt dažādas iespējas, dažādas eksistences veidus, kas ir vajadzīgi un iespējams skatos. Tas es tie dod šo te brīvību fantāziju. Divas lietas, ko es beigās gribu pateikt, ir viena ir tāda, kam man šķiet vajadzētu pievērst uzmanību, ka mēs te pieminēju to dzīvo procesu, bet šatā skatoties šodien izrādes un arī savus bijušos audzēkņus, tad pievērš tāda rodasāca iespējas, ka viņi kaut ko mazliet ir piemirsuši no tā, ka tas man ir kopā domāts un runāts. Un tiek runāts ļoti emocionāli, ļoti teksts tiek izpildīts ļoti patiesi, ļoti emocionāli, bet tas process, kas notiek cilvēkā uz skatuves aktieriju, tajā lomā, kas notiek tad, kad viņš nerunā tā viņa iekšējā dzīve, jo tas dzīvais process starp tekstiem, ja, viņš tad, teiksim, tā, un tad rodasāca sajūta, ka mazliet tāda izsaukuma zīme, paga, nu šī tas ir, kā saka, tas teksts teātris, jā, tāds, ja. Tā ir tā kā lūdzu. Jā. Kad es neredzu to vienalga, to dzīvo procesu pirms izteiktā teksta, pēc viņa izteiktā teksta, tā nepārtrauktā iekšā dzīve, cauciet kā gribat iekšējais mods, tās arī tāds ir kā klasisks lietas, tā. Bet no viņas ir vērtīgs, ka tu dar atcerēties arī tās. Nu, tas laikam tā arī apmēram. Jā, labi, paldies, tā kā jau. Pēc tevi ir ļoti arī, nu, ir kāds īpaši arī autors, kas vienmēr ir bijis nepieciešams. Pareiz? Jā. Teātrī, gan studiju procesā, un tas tomēr būtu svarīgi, jo tas ir, protams, saistīts arī ar to Krievijas skolu un Krievijas skolu protams, jā. Un tas ir ļoti Dostojevskis. Un kā tam liekas, kāpēc notiek? Nu, tev šķiet, ka tas ir ļoti būtiski.
Zini, es tagad pēdējā laikā par to diezgan daudz domāju, ko esam no citu gala. Un, protams, ka nu, noteikti tur manā saistībā ir, kaut gan es tas diezgi saslimu pusaušu gados, atceros konkrēti, es izlasīju. Es labi, tas nebija pirmais romāns, bet es izlasīju Idiotu, un man trīs dienas bija augsta temperatūra. Mēs nu, visi mājās brīnījās, un man tikai bija kalns teikt, ka es domāju, ka tas ir, jā, ka tas ir no tā romāna. Bet, nu, tas tā. Bet mēs arī īsti tā taisījām, bet man jāsaka tā, ka šobrīd ir ļoti daudz pierādījumu tam, ka tas ir nu, ārkārtīgi laba tā kā tāda kontrola, tā kā laba bauslīgas paraugstu un ņemot vērā mūsdienu dramaturģijas situācija gan kino, gan teātrī, un tas arī iespratu, protams, arī spēlēšanas arī, to, ka Edmunds teica, un arī par to, ka ka tagad ir, es pateikšu ļoti primitīvi tādām tēzēm, par to runāt gari, ka mūsdien sevišķi kīnā es to jūtu uz katru soļu un arī latviešu kīnā, ka tiek uzskatīts, ka filmā notiek tas, ko aktieris runā. Darbība ir pārvērsta uz runas klātesamību. Parādās aktieris, pastāst, kā viņš attiecas pret savu partneri, partneris izstāst, kā viņš attiecas pret to atkal, un skatītājiem tiek radīts iespējas, ka tā ir tā darbība. Nu, ka tur notiek darbība, un viņi tā kā, nu, to tā kā viņš simulē, kad jā, tieši... Tas ir latviešu sēras. Nu, tas ir, jā, labi būt, ja tikai tur tas būt. Tas ir totāli, tagad ir pārņēmis dramaturģiju un visu, nu, mākslas formas, teātri, kino un citur. Ka tas narratīvais ir piršķirīgāk. Tas arī vārstu mūs ietekmē. Un galvenokārt, un tas ir tas, ko es tā, es tikšu uz Dostojevskiju, bet un es, piemēram, no kino režijas studentiem, es tādu elementāru lietu, tā esam vingrinājumi, ka iemācīties teikt jā vai nē, tā, lai tev piedalās tavu papēži. Vai tu nepasaki tikai jā, vai tu pasaki to jā, tā, ka tev atbalsojās papēžos tas, ka tu visu ķermeni saki, kaut ko tu gribi, vai kaut ko tu ne. Ja? Un tā ir tāda ļoti elementāra lieta, kas principā to var arī kurš turaks pārbaudīt praksē, ja viņam pastāst, kā to nu, kreatēt sevi, kā to izdarīt un kā tas nokrīt. Kāpēc tas tu ieskatīju, bet vainīgs tur viss tā? Tāpēc, ka viņš savos dialogos lieto nemitīgu, šo jaunē, šo dialoģizēšanu nepārtraukt. Viņam ne tikai personāžu runā, iespaidojot viens otru, un pie tam iespaidojot spēcīgi, tā, ka tas ir, nu, šitais te Smedjakovs saka Ivanam savu atklāsmu stundā, nu, nosit mani. Viņš saka, nosit mani. Tiešām tu, principā, tu špic, ka būtu viņu nosist, jo slepkavnieks mērglis un atklājās noziet un tā tālāk. Un viņš saka, nosit mani, un tam Ivanam ir izvēle to izdarīt, viņš to nedara, un tad saka, redziet, nevarat jūs stiprais cilvēks. Tā ir tāda milzīga pašietekmēšanās, ja tajā, nu, pašietekmēšana un ietekmēšanās starp personāžiem, ko tas te iespējas lieto nemitīgi, un vēl viņš lieto, ka personāžs pats ar sevi ir dialogā. Viņš pats ir, viņš, kāpēc viņam visi sliktie personāži pasaka tāds, gudrības, ko teiktu, pats Dostojevskis, visi sliktie Gailovi, stāv rokiet, viņi saka, kas Dostojevski domas. Šitam te, Svidri, nē. Svidri Gailovs? Jā, Svidri Gailovam ir, ir teiciens, kur, nē, nu, nozīmējumam sodā. Tas ir Svidri Gailovs. Jā. Jā, viņš saka, Raskoļnikom, kad Raskoļnisku uzzina, ka tas ir noklausījies sarunu, un ka viņš, nu, tagad ir sašūts par to, ka tas, tagad tas ķēmis zina viņa noslēpumu, un Svidri Gailovs viņam saka, tā, ko tad jūs domājat? Aiz durvīm noklausīties ir slikti, bet vecinīgi zvetēt ar cīvi pa labu, kreisi ir labi, ja? Nu, tas ir jautājums, kuru, teiksim, viņš ir šodien tāds Puķina Krievijas, normāls jautājums, ko viņi varētu visu savā starpā tikai tādiem jautājumiem vien operēt, ja, jo tas ir, nu, aktualitāte, ja, tā ir aktualitāte. Un tas ir tas, ko, nu, tas bija es, ko mācīties nemitīgi, ka viņa dialogi, viņa ainas, viņa personāži nekad nestāv uz vietas, viņa visu laiku virza
partnerus, savus personāžu partnerus, tas ir teātrija, kino, un arī paši virzās. Raskolņikam, slēpkalniekam, nu, jāsaka, diezgan aizdomīgam tipam, diez vai tādu, es gribētu, lai tādu mums būtu brāļi, vai tēvi, vai dēli, ja? Viņš, pieņemsim, saka, pirms viņš iet uz policiju atzīties, ko viņš ir notarījis, viņš saka māsai, Duņai, viņš tā kā bišķi izsnēmīja par to, ka viņš tur šausmīgi vaimanam padzīvi, viņš saka tā, nu jā, tad nebūs smuki, kaut kā viņš tur tā garāk, to saka, nu jā, un tad tā piemetina, nu tad, kad ētiskais, kad estētiskais ņem visroku par ētisko, tad tās ir beigu sākums. Raskolņikovs, jā, to saka. Jūs atrodiet, ka tas... Un tās ir tās visas tās dialektiskās attīstības līnijas, ko Dostojevskis lieto perfekti visu laiku. Viņam neviena personāša nevar uztaisīt tā, kā sāk, tā beidz. Šī modernā didaktiskā pazīmošanas dramaturģija, kā tagad ieviesusies pasaulē, pateicoties galvenokārt, man jāsaka, ka es domāju, ka es pareizi nu, to slimību konstatēju, ka viņi nāk faktiski tomēr no amerikāņu, sliktajām Hollywoods filmām, jo viņas ir reliģiozi primitīvas, viņām ir parasti reliģiozi odere, nu tāda sektas odere, ja, tāda, es negribu vienu konfesiju nosaukt, bet viņas pat varētu identificēt tieši, kur konfesija ir tāds ar vainīgi, kā nu, tāda īsā tāds, varētu teikt, tāda light, nu, morāli, ja, ka viņa ir tāda īsa, ja, teiksim, tu divos teikumās var pateikt, tas vainīgs šitais, nevainīgs, tas cietis, tas to un pamācību uzreiz. Un tā tagad ir pārņem pasauli, mēs, diemžēl, arī viņā baldamies, nesaprastami, ka mēs patērām mākslu ļoti primitīvu, ļoti didaktisku, ļoti paziņojošu, un, nu, tāpēc es varu pateikt, nu, no pieredzes, ka man ir pudelīte ar zālēm, kuras var lietot pēc šo, un tas uz pudelītes rakstīts Fjodrs Mihailovičs Dostojevskis. Man tev jautājums ir tāds tomēr, bet katra paaudze ir nu, jaunieši šajā posmā, tu Dostojevski, nu, viņi lasa latviski, viņi krieviski nelasa. Viņi tik adekvāti vai saprot? Ziniet, daži tulkojumi ļoti labi. Es atceros, ka mēs taisījām Daugavpilī Lanumus, tad tur bija ļoti labs tulkojums, es aizmirsu par tulkotāju vārdu. Un bija tāds paradoks, ka mēs ne tikai viņu skatos lietojam, bet mums tie vārdi iedzīvojas, mēs staigājam par Daugavpili lietojam, tos tos tieši teicienus, viņi iegāja tā kā tādā nu, ikdienas satiksmē, ja tādā sarunās, viņi bija ļoti pievilcīgi un ļoti saprotami, tur nebija nekāds aizpurs. Un patiesībā sakot, nu, labi, tas vēlnu efekts bija tāds diezgan man pašam bija, es pat vēl tagad par to brīnos, kā tas notika, bet es zinu, ka Daugavpilī ļoti daudz tie, kas nu, tur nāca uz teātri no jauniešiem, arī krievu tautības, tur puiši un metens, viņi pēc mums iznāca lasīt vēlnus. Un es domāju, ka pareizi darīja, jo viss, kas tagad notiek Krievijā, tas ir nu, Dostojevskim aprakstīts tur ir. Tad, kad mums ir, es atceros, kad Andris Strots kliedza uz skatos, pirms tur bija mainījās bišķiņā lomām un bija vīlis laikam. Nē, laikam tomēr Vigo Roga pārģērbās par kaut kā tādu monstru, tādu zeķu uz galvā un kaut kādu runu teica, un Andris viņu tā kā stādīja priekšā, viņš teica, maniāks no Pēterburgas. Un tagad, kad es klausos nu, ziņas no Krievijas, tad man tas maniāks no Pēterburgas ir visu laiku hamcu priekšā, jo es domāju, kā viņš zināt, tas ir tos teistu tekstu, tas nav improvizācija, ja? Kā tas teistu, viņš šī tā zināja. Nu, bet šī, un Berkovenskis, vai tas mazais Berkovenskis, ja tas visu to sātariņš, kas visu to saplūk tā, tagad ir pirma Krievija. Ne tikai Krievija. Ne tikai Krievija. Jūs primitīvi domājat, ka tur ap to robežu izteidzat. Gan kā Kulīna Andrunās vēl pretējās pusstarā, teiksim, te bija Dostojevskis, būs antīkā literatūra, ko dod apmācībā, ja? Klasiskā literatūra. Bet man šo iespēlējās, mums tagad būs izrāda ar laikmetīgo Deju Dāvidu Džonu Zantais, kur nosaukums ir jautrā vardarbība. Un man tas atkal ļoti liekas, ka nu, beidzot būs izrāda zemtekst, jo laikam jau viņi nerunās tie laikmetīgās dejas dejotai. Jo var darbība ir varas darbība, un kopā sanāk var darbība. Un man liekas, ka runā par Krieviju, bet mēs pašlaik ļoti pārdzīvojam to, ka mums ir pašlaik
arī šeit valstī, mūsu Latvijā, brīvajā Latvijā, kas vardarbīgi pašlaik darbojās ar mums manipulē. Augstākā izglītībā, visās citās sfērās izglītībā, ka tā, viss tas cits jautājums, bet tas ir, ja, tas ir vardarbīgi. Nē, tas ir, un tas ir citur tam, es tikai vēlāk jau pēc tam tikai uzzināju, ka ir krievu tas literatūras zinātnieks, tāds Sarnovs, viņš ir uzrakstījis grāmatu par bolševīku revolūcijas gadību mākslu, nu ne tikai, bet, nu, principā tur ir tas par to gan par labo, un viņš to nosauc par Ljatkina efektu, tas nozīmē, ka viņš piedēvē tam diezgan jāzaga odiozam Ljatkinam no galvenajiem, kurš savu vārdu ir novēlējis, nu, pēc nāks izmantot bungām, ja, ka tas būtu nu, kā viņš palikt mūžīgi, vai ne? Tad, kad viss tā māksla ir tāda Ljatkina uztvers līmenī, un tā ir diezgan pareizi, un tagad tie Ljatkini ir nu, savērgojušies, tā ir baigi dzīvīgā stūpa. Ļoti daudzās vietās. Tā kā mākslā ir daudz vēl padarīt, jā. Anna, tad tavs tematiņš būtu tomēr nedaudz par to antīko. Ko tas dod, jo daudziem ir pretestība bieži vien, kāpēc to vajag? Ko ar to darīt, kāpēc? Es gribu iepazīst, kā jūs ar savu viedokli par patreizējo situāciju. Jā, varētu teikt par pasaulē. Uz to man rosināja mūsu brīnišķīgais ar Ģenevā tūkotēju Gansa Meijeri. Es lasu visas viņas tūkotās grāmatas. Jā. Un šobrīd man priekšā ir patrāpījusies un Bari Kols spēle. Un šajā spēlē tiek runāts par digitālām tehnoloģijām, digitālās tehnoloģijas revolūciju, un viņš ļoti skaisti, es iesaku visiem jauniešiem izlasīt, tie, kas nodarbojas ar digitālām lietām. Viņš ļoti skaisti noraksturo situāciju pasaulē, kad tiek meklēti jauni pasaules izzināšanas paņēmieni, bet tā ir absolūtā sadrumstalotība. Un pasaulē blakus, reālajai fiziskai pasaulē blakus ir cita pasaule. Ja? Tā šī sadrumstalotība, es ļoti vēlos, ka, lai viņa neienāk iekšā mūsu akadēmijā, tāpēc, ka Grūzijas kā gribi, tas darbības teātris, ko mēs saucam arī par dzīvā procesa teātri, ja? Savu aktieru, viņš jau eksistē 2500 gadus. Režīma, starp citu jauniešu, viņa ir 100 gadus vecs tikai. Tā kā domājam par to, kā jūs strādājat ar aktieriem, ja? Es tagad, es neko Elvārds, jūs domājat! Nē, nu kopien, tāpēc, ka mani uztrauc režisora darbs ar aktieru, arī tam faktiski Rebers to citiem vārdiem delikātāk pateica to, ja? Es jau esmu tas... Jā, piedod, man būtu sapratīt, jo es gribēju par to bišķiņ pateikt arī tiešām, un tas nav mans viedoklis, ir ļoti daudz aktieru viedoklis, ka apbrīnojot jauno režisoru fantāziju, izspēli un radošanu un tā tālāk, prasmes strādāt ar aktieru, tomēr, tas varētu būt labāk. Man šķiet, ka tieši mans vēlējums būtu pievērsts tam studiju laikā arī lielā uzmanība par to, kāda būs tā situācija, kad tu satiecies nevis ar savu kursu biedru, kur jūs tā, bet tu satiecies ar vienu profesionālu, cik precīzi, cik konkrēti tu var noformulēt uzdevumu, kā tu var dabūt ar viņu kontaktu, ja, lai tas darbs būtu sekmīgs, jo tagad tiešām tā ir realitāte, ka ļoti daudz atpies, ka ir interesanti ļoti jauniem riešanu strādāt, bet vienā brīdī, tā spēja, teiksim, palīdzēt, jā, viņi vēl aplikot. Nu, noslēdzot par Mariko, es gribu teikt tā, ka viņš raksta par to, ka šie jaunie lasīšanas paņēmieni, ka dod iespēju iedziļināties caur digitālo pasauli, bet faktiski tā ir virspusēja, lineāra domāšana, jā. Un šo satelīto pasauli, savu cipariņu 1 un 0, kā viņi tā saka, jebkuru skaņu krāsu vārdu var satelīt un pārsūtīt citam, nu, diemžēl tas nodara faktiski, nu, tas maitākās, un arī cilvēki, mēs pārāk tieši izsakos. Lūk, viņš pat uzjautā, vai tā būs mūsu pēdējā izrāde, šī te, tā tu ir pateikšu, vai mēs
dzīvojam, garojam lauku līksmā svētku tukšībā, vai tā būs mūsu pēdējā izrāde. Ja? Lūk, man ir jāsaka tā, ar tiem attīkiem es varētu ilgrunāt, bet es mēģināšu nokoncentrēties un teikt tā 70. gadā. Es sākumā mācījos un arī kakis pēc tam mācījos aspirantūrā. Vispār Eiropā ļoti pievērš uzmanību attīkajiem. Dabiski es arī par to interesējos. Ja? Kad man bija iespēja ieraudzīt Papatanasiju izrādu atvest uz Maskavu. Viņa arī Latvijā. Kaudu? Viņa arī Latvijā bija Aspāzija Papatanasija. Jā, lūk, un vēl sanāca tā, ka 80. Gadu sākumā Liepājas teatrī bija viena no manām pirmajām aktrisēm, ar kuru es strādāju, Ingrīda Pļaviņa, kas tobrīd sēdēja bez tāda diža darba, jo Kroders visu uzmanību bija pievērsts Indrai Briķei. Un viņa lūdzēja mēs kaut ko izdomājam. Tā kā man tāda maniera vasaras mēnešos ir reizēm paņemt, piemēram, Šekspīra kokotos rakstus, vienkārši apies kāds pārlasīt. Tad es vienu to vasaru lasīju Iliādu un Odiseju. Nospēdāts un atsvaidzēju savu zināšanas. Un tad es ieraudzīju tur to Hektoru nāves ziedājumu Iliādā. Un Ingrīda toreiz mākslas darbinieku namā man viņu uztaisīja. Nu, vienmēr sakot, man tā lieta ikašos, jo es gribu teikt, ka es dievinu antīko dramaturgiju, traģēdiju, jo tā ir tāds 40, sākot no 40 gadiem literatūru uzvējumu, jā. Man pat sanāk smiegu 6. Klasē māca mītus, 12. Klasē māca teātrie kārtojumu antīko. Tur kaut kādu tādu vajag pārāvumu notiek. Un ja tagad ņem vērā to, ka vispār skolās mācīs priekšmetu teātra māc, diez kas tur viss sanāks, būs jums baigi jālabo visi. Pēc tā. Lūk, un šie 70. Gadi faktiski Bruks studēja, Pīters Hols studēja. Viens no dražīgākajiem bija Luka Ronconi Itāls, kas 10 gadu laikā iestudēja 20 izrādes, tieši par antīkās drāmas tēmu. Ja? Vienmēr sakot, nu, Breta audzēknes, Besons arī to ņēmas ar attīgajiem. Nu, visā tā ziņā šī interese loģiski arī pielīpa man. Un tad, kad mēs nonācām pie Daugavpils kursa, es negribu teikt, ka tas bija eksperiments. Es vienkārši ļoti, ļoti vēlējos, lai viņi to literatūra iemīl tikpat stipri, kā es, vai man jau tas neizdevās tādā nozīmē, ka viņi mīl, jā. Jo neviens jau neturpinās to, ko es esmu darījis faktiski. Ants ir kukula var būt, jā. Bet nu, tur ir Grotovskas klāt un tas tā. Nu labi, kas par lietu? Kāpēc? Pirmkārt, mani tiešām es uzskatu, ka tas ir Aristotels ar antīkās drāmas noteiksim tā traktējumi, ja tā var teikt par nosaukāšanu par darbību teātras, viss ir iegaistīts tautas sistēmā. Un, ja mēs paņemam jebkuru, tur ir galvenie profesionālie iedzieni atrasti. Pirmkārt, teiksim, konflikts. Pēc tam man nojas uztais Antigoni, ja konflikts ir tik skaidri izteikts, ka nav brīnums, ka viņš var rakstīt kā mūsdienīgu variantu par Antigonu Kreonu. Ja? Konflikts ar rakstīto likumu un nerakstīto likumu. Ja? Tā pati staņas tāds, ko caurlī darbība. Paņemiet lūdzu priekšā ķēniņu oidību, un tad jūs redzēsit, kas tur notiek ar caurlī darbību. Pilsētā mēris ir jāuzveic, bet vai mēri uzveikt ir jāatrodas atkal. Tas ir jāatklājas patiesība. Un Oidips visu lūziņu meklē to patiesību, ja? Cauri darbību. Nu, visā tā ziņā, arī pati, teiksim tā, tagad ņemot vairāk, nezinu, mūsu mācīja, teiksim tā, cienīt ļoti labu autoru, labu, protams, ja? Un mēģināt kļūt viņiem līdzvērtīgiem. Šobrīd jaunā režija, protams, pagrābi no viena, pagrābi no otras, saķibina kopā, tāds ir mans domas, jūs varat viņus pieņemt, nepieņemt, bet tāds izskatās. Ja? Saķibina tur kaut ko kopā un uztais to par novitāti. Ja?
inovācija, apmēram tā, digitāla inovācija. Es tad piesaistu ar digitālu, bet tā pat man aktuāla tēma visu mējās. Nu labi, vienmēr sakot, es gribu teikt, ka akadēmijā visā tā ziņā es gribu teikt, ka šī antīkās drāmas, kā saka, apgūšana tādā mērogā, kā cik nu mēs tur viņu varējām apgūt, faktiski ir kaldinājusi ļoti labus aktieris, kurš šobrīd latviešu teatrī pamanām. Protams, ka varbūt es pat arī nebija līdz galam ideāli šajā, te, kā saka, jo es arī pati mācījos to darīt, jā. Bet, nu, roga mums ir, roga ir perfekta aktris. Es, piemēram, nevaru piedot Daivas teatrī. Tā ir, kur roga. Tā, jā, nu, viņa bija elektra. Apstrātīgā no Pēterburgas. Viņa bija elektra un pretī Grūtmane bija slitēmēstra. Grūtmanis, nu, priežāk, no teatrī, neko, neko, ko vēl darīja. Subičis bija sirmgalvis. Ja? Nu, vai, teiksim, otram kursam, Daugavpils kursā. Es esmu daudz Oidipus redzējis mācību laikā, šajā laikā. Neviens nav bijis labāks par Arti Rubežnieku. Neviens. Visi pārējie bija ļoti labi. Manā skatījumā labi bija. Ja? Bet Artis Rubežnieks tajā Oidipā piģienījās Krilos, nu piepsīs, viņš redzējis. Vai ne? Jo pirmkārt, viņam ir arī dziedamā varīga, tā smējies labi. Un teiksim, tas, ko viņš darīja kopā, abi bija, piemēram, ar šito te Vili Dauziņu, kur Tērēsīs ar Oidipu strīdās, jā, kuriet vaļā stihomītī, kas arī viens skaists iedzies, kas man ļoti patīk. Tā stihomītī attīsta studentam spēju aktivizēt dialogu, jā, emocionāli aktivizēt dialogu. Vienrīdīgi otrīdīgi, jā, un viņš automātiski faktiski pierod pie zinām kāpinājumu tajā dialogu. Universāli. Jā. Nu, tā ziņā viss tas, kas tu te... Kāpēc viens no galvenajiem iemeslīm, kāpēc es, piemēram, strādāju ar antīkiem, drāmas teatrī, dramatiskajā teatrī mēs pazīstam dažādas jūtas. Melodrāma, drāma un traģēdija. Jā? Nu tā, satvienas ir trīs lielos blokos. Parasti jau atnāk viņi visi tikai melodrāmas līmenī. Tā dzīves pieredze nav tik liela, ja? Vēl dzīves sitieni nav trāpījuši tā pamatīgi. Un tāpēc tā jūtu dzīve ir samērā sekla, teiksim tā. Ja? Tad antīkā dramaturģija spiež faktiski viņus, studentus, aizdomāties par lielu dzīvi, grozies kā gribu, un sameklēt sevī dziļumu, emocionālu dziļumu. Vienmēr sakot, es ņēmu tāpēc arī, ka tas paplašina emocionālo partitūru aktieļu. Anna, paldies, es gribētu, lai Rūti to turpina, jo viņa arī, kad es esmu kopā bet strādā. Es vienkārši gribu jums nosaukt to cilvēku, fiksi, kas ir, piemēram, Ģirs Šolis, Marija Bērzi, Liena Gali, pamanām latviešu teatrī, ja? Dita Lūriņa, Egils Melbārs, Kaspars Notiņš. Nu, pamanām latviešu teatrī, viņi visi ir izgājuši sauri. Tā. Nu, vienmēr, pat Daugavpils trešā kursā es iemanījos aizsūtīt Daini, uz Kipru, mēs braukājām uz Kipru. Bet tu jau vari drāmas kursu arī ar Regīnu Maldāku arī bija Kiprā. Kā? Tu jau ar Regīnu Maldāku arī bija. Nu, bija tā, bet pirmais brauciens bija Egils Maldāks, Kaspars Notiņš un Madars Sariņš. Bet te ir jautājums tā, ka kāds lēļu kursu pēdējais, kas mums bija, ka viņiem antīko literatūru, nu tos gabals nebija ātrāk, bet vēlāk. Jā, bet Matīsa bija ļoti labi. Tas, piemēram, man liekas, bija arī viens, jo izrādās, ka viņiem vajag vēlāk posmā to darīt. Es aizbraucu. Tā viņi saprat. Ne, nu es parasti ar trešo kursu ņēmu. Aizbraucies, es ar ritmisko struktūru varēju pielaist arī kaut kādu spēlēšu. Jā. Bet Matīsa ļoti labi atnesa saturu. Ļoti labi. Man liekas, tas bija viens no veiksmīgākiem, tas kā ir Aina piekrītēt. Jā, tādās desmit dienās uztaisījām. To nevajadzētu. Jo, ka tajā posmā, ka tas tā varētu, ka tas ir... Bet jā, Rūta, jā, par antīko, kas ir kāpēc? Nu, es varu tikai pievienoties Annē, es esmu iemīlējusies Grieķijā, es nevaru būt objektīvi, es tur četreiz esmu bijis, un ja būs tikai iespēja braukt vēl. Es Grieķijā neesmu bijis. Jā, un to, ko mēs jūtam tā,
kultūras elpa, kas nāk. Kultūras valsts, kas nāk. Jā, no šīs valsts. Un, nu, tas ir jāizjūt. Un, kādreiz, ja man teikt, nu, kas tam ir bijis kāds kultūras šoks, jā, man bija šoks, liekas, tad tie senie grieķi, kāpēc mums par to ir tagad jāmācās? Viņi tur tā, viņiem tik... Ir kaut kas saglabājies, pilnīgi netverams. Un katra mazā saliņa, kur brauc, un tu redzi, maza tur baznīciņa kapeliņa galā, neviens tur nedzīvo, tur pat neviena kalu kaza nav. Bet tu ieeji, jā, tu ir altāris, tur ir ziedojuma trauks, kur ir nauda un daudz, un neviens nav daudz. Un labas maz gultiņu, un es tā man nesparu, kāpēc tā gultiņa? Ievies pēc kursa, uzgad Brieķijā, jā, tāpēc, ka cilvēkiem vajag, lai sevi apgūtu, sevi saprastu, viņiem vajag būt vienu brīdi vienam ar sevi meditēt, aizbraukt, un tas darbojas, un tagad tas darbojas, tas notiek. Un tas joprojām ir, tā kā tas nav kaut kur pirms gadu tūkstošiem tikai bijis, un es nemanēju par to visu labo, kas arī bija pirms tām, un to kultūras lāna, kas... Jā, bet Rūta, kā tas ir, un kā tie studenti, kur tev ir gājuši tev, kuri, kurā posmā labāk saprotami? Sākumā ir pretestība, oj, un tur vēl dzējā, un tādi gabali, nē. Un kad mēs sākam ieklausīties un saprast, cik tas ir skaisti, heksametrs, jā, kā viņš skan, jā. Sešpēra daktils nenobeigt pēdējo frāzīt, un tas ir, es kādreiz braucot arī Grieķijā ar jahtu, un tā klausies, ir tas vilns, tas šļak, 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 un tad tā beigas tā. Un burtiski, es domāju, ka tas pat nāk no turienes, jo viņa kuģotāja, un tur ir kaut kāda mūzika iekšā, un tas ir savs skaistums. Un kāpēc liekas aktieriem, ka viņi nedrīkst runāt, turot skaistu ritmu, it kā viņi pazaudēs jēgu, ja viņi tad runā ritmus, tad tikai ritmus, un tad tikai klabina ritmu, ja nu nē, var savienot to. Jā, bet bieži vien tomēr pazaudēs jēgu. Jā, un tur ir tas iemācīt to, lai viņi to, nu kā saka, izjūstu paši ar savu sirdi, cik tas ir brīnišķīgi, ja, un tad pēkšņi viss tur Odisē Iliāda atveras pilnīgi citā gaismā. Bet, Gunta, vai klasiskās dejas mācīšana arī neietilps tajā pašā aktieri? Klasisko deju vispār ir tā kā ar bitēm. Es vienkārši bišķiņ paskatījos pīri vēsturiski, ja, kad 19. Gadsimta beigas un 20. Gadsimta sākums ir liela pretestība vispār dejai teātrī, ja, kad vispār deju bojā lūgs. Un man liekas, ka ar dejas sākās skriet vēlāk. Un tad bija tas modernismu periods, un man liekas, ka šobrīd ir atkal tas periods, kad nu, tādas dejas lūgās jau nav izrādējis. Man liekas, ka tādas nu, dejas kā tādas, viņas ir bijuši tamārs ēķis laikā. Tas, man liekas, bija tāds ziedu laiks. Klasika šobrīd, man liekas, ir priekš jauniešiem. Tas ir stāja, tas ir labas manieras. Un, protams, ir kaut kāda virkne dejas, jo šobrīd ļoti aktuāls paliek arī bāles. Tātad tā ir polonēze, mazurka, valsis, tango, nu tādas pamatdejas. Un, protams, jā, tā klasiskā deja, tas pamatiņš, jā, nu jā, viņš tiešām nostāda augumu, un ja man atnāk ar divām kreisām kājām, un ceturtā kursā ir labā un kreisā, vairs nav divas kreisās kājas, un ir arī šī te sapratne, protams, mišs kurš vispār pacēla dejas izrādi, tas vispār ir nu, fantastiski, jā, aktīri var veselu, teiksim, nu, viencēlienu nodejot bez teksta, nu, tas man liekas, nu, ir priekš manis tas lielākais gandarījums. Nu, jā, deja tomēr viņa kaut kā arī, nu, tieši tā klasika, tas klasiskais balets, tie pamatiņi, viņš tomēr palīdz. Bet kā tu tiec galā ar tiem, kas, nu, galīgi nevēlas to? Ko nozīmē nevēlas? Nu, negrib, nemāk, tāpēc, ka nemāk baidās. Nebaidās. Nāc nodarbībā. Jā. Es laikam esmu viens no tiem demokrātiskajiem pedagogiem, kas tā, man gan ir tāda nulīņa. Man ir tāda nulīņa. Es, ne, pirms nodarbības es pajautāju, vai es drīkst uzsist pa dibenoju pa kājām. Un tā, kad es saņemu tādu pozitīvu atbildi, un tas rada uzreiz tādu arī pozitīvu gaisotni tajā nodarbībā. Un ne, tās divas kreisās pēc tam pārvēršās pa labo un kreiso. Un
tas beigu rezultāts ir ļoti, ļoti pat tāds, nu, es gribētu teikt, ļoti labs. Nu, nav bijis slikti. Nu, jā, tā kā tev pieņem, ja jūs kolēģi tajā klasē kā pieņem un izprot. Jā. Un tas tomēr ir ļoti vajadzīgs. Un mēs visu tas arī noslēgsim ar jums. Un tā kā Olga ir tagad jautājumi, jo Olga ir... Nē, pēc tam būs Indra ar Mišu, jo viņa aktīva kurs jums ir komplikti. Mēs klausimies. Nē, nekas, jo, jā. Jo jums ir arī šogad beidzēja kurs, ja, kuriem būs tūlīt diplomdarbs, jau Patriarkā rādīs, godo pagaidot, ja. Bet Olga tātad šajā te, tev, protams, tu esi ienākusi 20 gadu apakaļ ar laikmetīgo deju. Varbūt līdz šiem brīdim nepazīstam, bet tā kā Gunta iepriekš minēja, jā, ka tur bija nepazindeja, pazindeja, teātris dramatiskais, mēs zinām, ka arī kustības un dejas jau 19. Gadsimtā mums ir bijuši cilvēki, kas arī 11. Gada, pie, nu, 100 gadu, 110 atpakaļ, kad bija Uguns un Nakts pirmizrāde, Mierlauka iestudējumā, tad pirmais latviešu skatuves horeogrāfs Mātiņš Kauliņš bija tas, kas veidoja dejas, jau dejas. Bet man liekas, ka tajā modernajā pasaulē jau tajā teātrim to ārkārtīgi kultūrvei, nevis kultūrvei pats pozitīvā, es ar Dunkānu, kas Eiropā to ir ļoti plaši savu teātriniekiem faktiski ieveda. Ja? Tas ir viņas, tas ir ļoti liels viņas nopelns. Kad saprata, ka teātri ir tas psihofizika, tā ir kopā. Nu, lūk, un tad tev šajā pārdomā, jo tu arī strādā ar aktieriem, ne tikai ar saviem horeogrāfiem. Tas bija jautājums? Jā. Tas ir jautājums, kā tu redzi, jo tev ir bieži vien saka, ka aktieris nemāri neko, to tu saka. Es? Jā. Nekā. Es viņu prozēju. Nekā, es to nevienu. Vispirms man ir, jā, man tiešām prieks būt pie šīs, pie šā kompanija, jā, bez kā es vēl, es vēl prieku tagad vienkārši kā tu reizi, bet sākot, kas nodarbības citur, es vienuši pateicies, es manu pagājušu gadsimtas. Kā tas ir daudz, kas man pašai dod. Es, ka es vēl joprojām nesaprotu, cik es esmu vērts. Jā, un tā ir paša laika, kā Imants Magoni man visu laiku pārmeja, ka žiūrti nemācās mācās, man nekad nevar iemācīties. Jā, tas arī ir, ka es neko, man liekas, ka nevar iemācīties. Un strādāju tieši ar teātri, ka es principā vienmēr teicu, man nepatīk teātris, bet man ļoti interesanti ir strādāt. Un, jā, un man tiešām paldies Mīšam, tāpēc, ka man liekas, ka akadēmija tas bija visveiksmīgākais, visveiksmīgākā sadarbībā Olga Štuhinas ar aktieru kursu, tad, kad Mihails Gruzdovs piekrita manām kaut kādām, es nezinu, prasībām vai atceries, ja, ka bija tas tavs slavenais dēles kurs, ka es pateicu, ka es labprāt strādāšu, bet tas būs trīs reizes nedēļā, pa trim stundām, pat jau vēl. Jā. Jā, un man tiešām paldies Ainai, tāpēc, ka viņa pieminēja Barišniku. Nu, nevar atdalīt galvu, ķermeni, ir sevišķi 21. Gadsimtu, nu nevar. Nu nevar bez ķermeni neko, nu nevar. Ja mēs nestrādājam pie ķermeni, ja mēs nevaram sakārtot šo konkrētu sistēmu, ko mēs vispār varam. Un man liekas, ka jā, jāsaka no tā, bet mūsu aktieri, viņi var visu, un mūsu jaunetne var visu. Un man ir, es vienkārši turpināšu, pēc ka es jau nenormāli nerozēju, man ir daudz sarakstīt, daudz par ko gribas runāt. Bet pirmais ir par ko, kāpēc starp mums nav neviens jaunietis. Tāpēc kā, kur mēs gribam iet, ja kur viņi grib iet, un te viņi ir atbildīgi par to jaunākošu pasauli, un viņi taisas glābt pasauli. Mēs ieņem digitālu. Par to digitālu, Anna, es tev piekrītu, bet man pašai nenormāli interesanti. Es katru dienu filmēju sevi, un pie tā es katru dienu strādāju, un tas ir mans... Instruments. Instruments, un es mācos, vai tiešām ir iespēja dot to reālu dzīvo teātri caur šo kameru. Mēs pat diskusijas vēl nav tikai saprūti, ja? Tas ir vienkārši interesi. Es daudz nezinu, bet es mēģinu kaut ko darīt. Un, protams, ka bez ķermeni, nē. Un par to digitalizēšanu, jā, varbūt tas ir slikti, varbūt mēs arī nezinām, tāpēc, ka pašlaik 30 cik tur bija.
20 gadi, 30 gadi, tas ir pārāk maz laiks, lai saprastu, vai tas ir slikti vai labi. Bet tie jaunie bērni, kuri tagad jau vienkārši piedzima ar šo, viņi savādi domā. Un es nevaru patikt, ka tas ir sliktāk, tāpēc, ka mēs arī nezinām. Ka mēs, piemēram, tagad ir forši, ka mēs veidojam vestu. Pat jau tagad pirmreiz to pati saprotu, ka mēs veidojam vestu. Bet kādi viņi būs atbildīgi viņi? Es atvainojos jau visiem. Un arī tas pats mans LDM6 un arī tas pats Jūsē. Jā, bet kas ir forši 21. Gadsimtā, ka atkal paskatieties te. Cik ir praksis, visi kaut ko praktizē, jogo, šamanu vai ko tev, dzied vai smējas, visi praktizē savu ķermeni, kas arī ir labi. Man liekas, ka mēs atkal mēs atgriežamies, mēs mēģinām saprast, vai tiešām mēs varam dzīvot bez ķermeni. Un mūsu sistēma, jā, man nenormāls paldies, jā, mums vienmēr paldies, un nenormāli paldies Rūtē pār to atbalstu, ka, kas man ir patīkami, ka man akadēmija ļauj darīt, ko es gribu. Jā, un piemēram, jā, vēl joprojām režisoru neies biju Grieķija, bet horeogrāfi bija jau visu. Un es ticu tam, ka, ja tu būsi klāt tai Grieķija, ja tu sasmaržo to Grieķijas gatnijā, tad tu noteikti nospēlēsi visu, kas ir nepieciešams tai traģēdijai vai komēdijai. Un, nu, darot, mācāmies, darot, ne, jā, learning by doing. Mainām izglītību, man liekas, ka jāmaina izglītību. Un man gribas, lai Latvija ir pirma, lai mēs varam kaut ko globāli samainīt mūsu izglītību. Tāpēc, ka jauna paudze, viņa mācās nenormāli ātri. Viņa mācās, lai šis gatavs, bet viņa arī aizies. Kā za šo, tā i višā. Tas ir atkal atkārtoties pie Davida Džovansa. Kā viņi mocas, bet viņi iznāk uz skatuvi, un viss ir, kā viņi to dar, es nezinu, jā, protams, ka var labāk, var vēl labāk, vēl labāk, bet viņi mācas nenormāli ātri, un viņi mirst nenormāli ātri, bet viņi var mirst uz skatuvis, kas ir nenormāli forši, es nepasmies. Bet kā ar viņiem, kā, ko mēs varam viņiem dot, es nezinu. Pamatu, pamatu. Jā. Bez tradīcija nebūs nekas, bet... Tāpēc, ka tradīcijas ir, jā, jā, neviena revolūcija, neviena revolūcija neizdzīvo, ja viņa pilnīgi nogalē visas tradīcijas. Jā. Un es tiešām, es nezinu, es kaut ko pateicu, es nezinu. Jo, mums ir atsarā 15 minūtes, jo es kā 2-6. Teātra māksa galu galā, es atvainojos, ir radusies pēdējais. Pēdējais, man ir 4P pierakstīgi pedagogijas, jā, 4P pierakstīgi. Pateicība, pacietība, pārliecība un pateicība. Tur mums draugi, būtu vietnē bija steidz. Es saku, man saku, bija vārds, viņa nekustīja. Kāds vārds? Nu, bija vārds vispār. Kāds bija kustīja? Bet pirms tā kustījās, jā, lūdzu, nu tā noslēdzot. Tūlīt arī parādīs diplomu, tad jau bija patriarkā un tad taps citi un jaunākais, kas absolvēs aktierkurs. Un jums tomēr pieredze ir, Mišam arī pieredze, ka viņš sāk vispirms, viņš piesaistoties, ko kā man savškāps iesāk kursu, tad izaudzināja maģistratūrā Jēdu Rūlaku. Tur es mācījos pie tā kursa par pedagogu, par gadus garojumiem. Nu lūk, kas jums liekas svarīgi tajā aktieru apmācībā? Kā man attīsties un ko vajag? Lai dāmu sākumā. Nonākot pie Gruzdavā maģistratūrā un studējot un mācoties kaut ko darīt ar studentiem ar augškāpu kursa divi pēdējie gadi, bija ļoti, ļoti, ļoti daudz pārsteigumu, kas bija, kuras aizrāvos ārkārtīgi. Un tās bija kaut kādas tādas arī tādas pamatlietas, kā netiek dalītas lomas, mums, teiksim, kursa organizācijā netiek dalītas lomas, ka visi var kalvēt visu, ka visiem ir dotas. Bet tā nav demokrātija, un tā ir brīvība, bet tā nav anarhija, un disciplīna, ētika, un ētikas kodeks, un prasmes, iemācīt strādāt.
tas ir tā kā galvenā tāda būtiskā lieta, iemācīt domāt un būt brīviem domāšanā ar mērogu. Un tas tā kā tāds otra tēma, kas man bija un ko mēs arī visus šitos, šis ir trešais kurss, kas tagad iznāk, tas ir izpratni par etīdi un etīdes būtību un ārprātīgo daudzveidību. Un par to, ja viņi ir formulēti daudzveidīgi un kā etīde vienalga ir un paliek dzīva prove ar saviem nerviem uz savas sirdsapziņas un sev par šausmām. Un tādā veidā izkristalizējās darbi, un teiksim, ja mēs noliekam kursam priekšā materiālu, kā piemēram Dostojevski, kurš arī jau, nu, Dailes kursus pabeidz ar video ļoti labi, man liekas, un patika tā izrāda. Tagad mēs strādājām ar noziegumu un sodu, tad viņi no sākuma arī nekādas lomas netiek dalītas, bet tas, kā viņi procesā aizrāvās un cik ārkārtīgi viņi, jo no sākuma viņi lasīja, ka neko nesaprot. Līdzīgi, tad citu kā Bjerna Folknera, kad mēs daudzījām galvu, un tad, kad tu ļauj pastāvīgi kaut ko, un mums, pie mums drīkst kļūdīties, drīkst murgot, drīkst provēt visu, ko gribas, nu tādas būtiskās lietas. Tāpēc otrs ir skats, teiksim, neliels uzdevums, skats, kad tu sāki ar to kursu, ja? Jā, absolūti katru reizi mums nav bijis tā, ka mēs pilnīgi vienādi, nu, pa šiem gadiem mācītu tāpēc kaut kādu, nu, struktūras, jo vienam kursam tas iet, otram neiet. Mums ir ļoti būtiski atvērt viņus. Dabūt viņus vaļā, dabūt viņiem te un te, un visur, visā, kā saka, dabūt viņus vien, nu, lai viņi sevi atrastu, lai viņi sevi apzinātos. Un tad vai mēs spēlējam reāli psiholoģiski, tā kā vai mēs spēlējam spēles teātri, vai mēs spēlējam, tas viss ir, tas vairs nav tik, nu, tas ir tur jau ir tad iespējas. Jo tas pirmais ir droši vien tikt pie sevis klāt, tas droši vien ir pirmais. Un dabūt nost, tā teikt, pareizas frāzes no vidusskolas. Nu tā, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, kas ir tā. Dažreiz arī vidusskolā vairs frāžu nav nekādā. Nē, nu visādi ir jā, bet nu teiksim tas, ka viņi, nu, kad nebaidīties, nu, ieraudzīt sevi arī kaut ko, nu, sliktu un arī kaut ko, jo mēs, nu, bez nemoralizēt īsāks. Laikam tās ir galvenās lietas. Nu, Mika? Nu, tad iet cer. Nē, es tagad... Klotums. Tas man liekas arī ļoti būtiski atstāt brīvību 4 gadu garumā, piemēram, nu, arī šajā kursā tieši bija pierādījums. Mums bija novērojuma periods pirmajā kursā, bet mēs otrajā kursā atkāpāmies atpakaļ pie novērojumiem, un tad viņa pēkšņi izšāva. Jo tad, teiksim, iepriekš viņi vēl tikai maļās, un tas īsti negāja, un īsti nebija, domājami, nu, kaut kā. Bet, nu, ka ir iespēja lēkāt, bīdīt, mainīt materiālu. Nu, tāds brīvības teātrī, no kur vairs nav pēc tam. Nē, es vienkārši tagad domāju, nu, ko sāk, tāpēc, ka visi tik interesanti runā. Es domāju, ka studenti uz mums kā uz dinozauriem skatās un domā, tas kaut kāds kā antika, tas kaut kā tik tālu un vispār, tāpēc, ka šodien teātris un pedagogija tik dažādi, ka tāpat kā mēs taču nezinām, kā strādā mobilēs, bet mēs spiežam visu. Mēs domājam, ka vajag sākumā zināt, kā pēc tam simtiem paudzi tagad pedagogija izauga, kas vispār nerindina un nezinu,
nu, viņi dziedēja, ka es Stanislavskis, bet viņi kaut kā citā to dara, un tas arī varbūt nav pavisam cita baudze, un mēs tie tādi... Dinozauri. Nē, tu tā, kā es saku, es kādu tādu, tādu profesoru vai jau varētu spēlēt saku. Tāpēc, ka... Nē, tāpēc, ka es atceros Pēterburgā, kad mēs sēdējām komisiju, viņš izgīv visi profesori, un, nu, puika, nu, sumarodak tā, sapnās un kolokļi, mēs jau nezinām, ko uzdot, nu, tā forma, nu, labi, nu, aptuveni, kāda gadsimta Puškin dzīvoja. Viņš tā piecelās, Puškin žīv. Mēs, nu, labi, labi, nu, davai, tā, Puškin dzīv. Un aizgāja, un iestājās matemātika, tāpēc, ka viņš nu stuldi profesoru, ko ar viņu man. Я видел Ленина, тут мне звонили. Man liekas, ka tas šodien, un īpaši Latvijā, tāpēc, ka visi tie lieli valsti, Krēmija, Vācija, visi kā haizi grib viņu apēst, ja, baigi svarīgi nepazaudēt un tomēr ir kaut kāda tā sistēma, kas nu, ļoti svarīga aktie, es, nu tā, subjektīvi, ka tomēr 4 gadu mācīju, 5 gadu, man liekas, arī bieži sūdus mācīju. Protams, varbūt sistēma 3 un 2 un dažādi, visādi varbūt modeļi, ja? Bet vai mēs runājam par to, ka pedagogija ir kaut kas būtisks, galā visi mēs te atdodam tam dzīvi, veselību un mums būtībā vai nemaksā. Mēs vienalga stādāsim. Un tur manipulēja politika un viss sākās, ka tie papieri svarīgi, slodzi un tā tālāk, tā tālāk. Tāpēc man ļoti liekas, ka, protams, ļoti svarīgi, lai students būtu personīgi. Vienalga, mēs gribam brīvu personību. Ja? Un tas patīrētīs vai varbūt ļoti dažās. Es, piemēram, tu padošķi skatos šito, kas Balkrīvē notiek, un par to Maitu Putinu un Lukašenka, vai pasīt, lai būtu viņa aktīva? Protams, ka vai. Tas nenozīmē, ka mēs tā, vat, studenti uzrakstīja, pasūdzējies uz pedagogu. Un mēs vai, kā Jānis vienreiz teica, viens students pieņemšana pateic tā un sākās. Vai piedot, nu, tu nāc klostēji ar savu notiekumu, tu taču nevajag, nemācīt. Tas ļoti būtiski un svarīgi. Tāpēc, ka tik dažādi teātris, tik dažādi pedagogija, un var taisīt izrādi, kā Alvis, mēs tagad sāk kursu, viņš nav pedagogs, nu tādā nozīmē, ka viņš, ja, viņš sāk mācīt uzreiz, var tā mācīt, var dažādi mācīt. Mēs Viņš pie teātra vienmēr tāds nepiemeldīties. Viss performatīvās mācas meldējās pie teātra klāt. Nē, tāds citi, nē, nu, varbūt, varbūt un tādas, varbūt un lai, tāpēc sākā pandemija, nu tāds seks pa telefonu. Jā, kā es saku. Jā, protams, bet tas būtiski nenormāli šodien. Un, tāpēc, ka viss atkarīgi, nu man tā liekas, ka viss atkarīgi kādu, nu,
Putins brīvs jau cilvēkam. Paldies, man nekas ļoti labi, kas parunājās jūmājā. Ja mēs ietilpām, mums ir vēl 2,5 minūtes vai 3. Bet tu kaut ko pasakāt? Nē, man kā akadīts, jo akadēmija jau ir visos veidos arī dibinos. Un akadēmija dibinājās, mēs nezinām, kādai viņai jābūt būs. Ka tas jau bija pilnīgs nezināmais. Lacis izdomāja akadēmiju, kā filosofs sēdēs un sarunāsies dārzā. Un atnāca Siliņš ar citiem un teica, nebūs arī teātris un būs arī kino. Un tā ir sapratne vienam par otru. Un mēs jau visu laiku, kā jūs tagad mācāties, mēs jau visu laiku, es esmu mācījies un naudas nemitīgi. Un ir fantastiska kompānija jūs šeit. Un vēl daudz kas nav, jo liekas, ka tā ir tā doma. Un vienreizīt mēs šeit smieļu zālē varējām šādā veidā par to parunāt. Tas nekas, ka es jūs mazliet steidzināju. Bet tas ir tā vērtīgi, un tie, kas dzirdēja, un jaunie jau mums šur tur ir. Jā, Anni jau gan tur tā nosodoši uz jauniem skatījās, bet nu, viņa ļauni nedomā, ja? Un vēl kāds, jo... Uzstrādījies par viņiem. Vienkārši ir jāturpina. Mums nedrīkst nekādi šķēršļi, neko pārtraukt. Jo faktiski visas, vienalga, kā viņas tagad sauc, mēs negribam, tas nav, tā vēl nav. Globālā katastrofa. Nav. Mums ir jāatrod veids, kā strādāt dzīvajā procesā. Un man ļoti patīk, ka man pagājušā nedēļā Pēteri Krilovs studenti bija no producentiem teātra vēstura. Es teicu, jā, viņiem atkal aktieru meistrību jāiet un tā, ka viņiem svarīgākais, interesantākās etīdes ir jā, nē. Nu, lūk, ja viņiem ir interesants šis jā, nē, tad mēs īstenībā ļoti labi turpināsim strādāt. Tā kā paldies jums un iesim atklāt patriāta rudeni ārā un iedos jums arī zupiņu. Jā, tā kā paldies, jā. Pilnīts ir jums, jā. Paldies, paldies. Varbūt vajadzēja kopējot fotoustājies, viņi jāpēc. Ar to atnāciet rektora un palikā. Atnāciet! Trīs, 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 seši, seši, seši. Lai nav!